Sveicināti! Šodien mēs runāsim par simboliskiem datiem un par to, kā ar tiem strādāt Assembler programmās. Nu, no kurienes tad rodas šie te simboli, ko mēs redzam uz ekrāniem, uz izdrukām ar citām dažādām ierīcēm, kas ir pieslēgta datoram? Jo, raugi, datorus visi šie simboli ir kaut kādā veidā iekodēti ar bitiem, ar baitiem. Nu, acīm redzot, ir nepieciešams kāds standards, kā katram simbolam piekodēt kādu numuru, kodu, tā sakot. Ir patiesībā vairāk šādi standarti, tā sauktās kodu tabulas. Uz dažām no tām mēs šodien paskatīsimies. Droši vien, ka viens no populārākajiem ir ASCII standards. Tātad American Standard Code for Information Exchange. Šai tabulā mēs varam redzēt, ka katrs simbols ir iekodēts ar divciparu heksadecimālu skaitli. Proti, pirmais cipars nāk no kolonnas un otrais cipars nāk no rindiņas. Tā piemēram, simbols A lielais ir iekodēts ar kodu 14, 16. Un cits starpā decimālajā sistēmā tas sanāk 65. Cita simbola tabula savukārt ir EBC, DIC, arī savulaik ļoti populāra, varbūt tagad mazāk, tas ir mantojums no IBM lieldatoriem, kur mēs varam redzēt, kad burtu atrašanās vieta ir pavisam savādāk. Šajā piemēram mazie burti pat nāk pirms lielajiem burtiem. Šeit savukārt mēs redzam vienu piegājienu, kā kodēt speciālus simbolus. Piemēram, ir tāds standārds ISO 88591, kurš kodē dažādus speciālos simbolus ar dažādām zīmītēm augšā vai apakšā ar attiecīgiem kodiem. Diemžēl latviešu burti šeit nav atrodami. Latviešu burtiem būs nepieciešams cits kods. ASCII ir visnotaļ veiksmīgs risinājums, un ir vairāk iemeslu, kāpēc tas tā ir. Gan mazie, gan lielie burti ir pēc kārtas, un tas mums palīdzēs, tad, kad mēs gribēsim viņus sarindot alfabētiskā sesībā. Bet ar pašā laikā, ja mēs ņemsim vērā latviešu burtus, tad tā sarindošana jau kļūst sarežģītāk, jo tad mums ir pa vidu jāies starpina, piemēram, garais A starp A un B, un tā jau projām. Vēl ir labi tas, ka šajā tabulā tā sauktie kontrols simboli, kas ir piramīdas divas stabiņas, ir apvienot vienā zonā. Un tāpēc mēs varam paskatīties, ja simbols ir mazāks par 32, nu, tad tas ir kontrols simbols, un viņš nav droši vien kā drukājams. Nu, ar atsevišķiem iznēmumiem, kā piemēram jaunas rindas simbols, kas mums ļauj pāriet uz jaunu rindu un tam līdzīgi. Tātad, kā mēs varam lietot šādus te simbolus Assembler programmās? Nu, šeit ir viens piemērs, kā mums pārbaudīt, vai simbols ir burts vai nav. Nu, lūk, tātad mēs sākam salīdzinot, pieņemot, ka simboliņa kods ir ierakstīts reģistrā R0. Tad vispirms mēs šo simbolu salīdzinām ar A simboliņu mazo, un ja ir mazāks par A, tas nozīmē, ka tas nebūs burts. Un mēs ejam uz jeb. Ja pēc tam nākošajā rindā, tātad trešajā rindā, mēs salīdzinot ar Z burtiņu, secinām, ka ceturtajā rindā pārbaudot uz branch on high, kad Z ir lielāks par mūsu, tad mēs arī lecam uz jeb. Tāpat mēs arī datos varam rakstīt šos te simbolus, tad, ja mēs priekšā liekam apostrofu, piemēram, kā apostrofs X šajā gadījumā. Ir divi veidi, kā pierakstīt ASCII simbolus. Piemēram, viens ir, ka mēs tikai rakstam šos te simbolisko tekstu, tas ir ASCII I. Šajā gadījumā šie dati pirmajā rindiņā hello aizņems pavisam 1, 2, 3, 4, 5, 6 vietas, kur sastāvvieta būs tukšuma simbols.
Savukārt, ja mēs ierakstam ASCII C formātā nākošajā rindiņā procentzīmu un S burtiņu, tad šis te simbolu virkne jau aizņems 3 baitus. Tātad šos te divus simbolus un vēl beigās nulles vērtību, kas norādīs, ka simbolu virknē ir beigas. Šādu simbolu virknes mēs varam ielādēt un rakstīt ar load byte vai store register byte komandām. Tātad adresēm pie šīm komandām nav jābūt izlīdzinātām uz vārda vai pusvārda robežas. Mēs varam tik klāt jebkuram baitam atmiņam. Virkņu kodēšana ir, citiem vārdiem sakot, kā mums pierakstīt simbolu virkni vai kādu ziņojumu vai teikumu un kā zināt, kad tas beidzās. Ir divi tādi pamata piegājieni. Viens ir, kad mēs uzrādām, cik tad gara šī te virkne ir atsevišķā vietā vai mainīgajā vai adresē. Un otrs ir, ka mēs virknes galā ieliekam simbolu, kurš norāda, ka šeit ir virknes beigas, tātad nulles simboliņš. Un katram no šiem te metodiem ir sava priekšrocība, bet nu, to jūs arī pamanīsiet praksē. Nu, šeit ir piemērs strādājot ar datiem, kad mums ir jāapstrādā kāds simbolu virkne, kas ir buferītī, buf. Un mums ir zināma šī bufera adrese, to mēs ielādējam otrajā rindiņā iekš R0 reģistra. Un tad mums seko cikls, kurš ir atzīmēts ar loop. Un tādā vispirms, ko mēs darām, mēs ielādējam otrajā reģistrā pēc adreses R0 un pēc tam pieskaitam šeit adresītai vieninieku, lai tiktu nākošreiz jau pie nākošā simboliņa. Mēs salīdzinām šo ta R2 tikko ielādēto simbolu ar nulīti, tātad vai šim simbolam ir beigas pienākušas vai nē šai simbolu virknei. Un ja ir, tātad branch on equal, tad mēs lecam uz out. Savukārt, ja nav, tad mēs turpinām, mēs pieskaitām pirmajam reģistram šo te simboliņu. Un tādā veidā mēs saskaitām faktiski visus simbolus šajā simbolu virknē. Un tā ir tāda nu, diezgan vienkārša kontrola summa. Nu, tad, kad mēs viņu esam saskaitījuši visiem simboliem, tātad, ja mums simbolu virkne nebeidzās, mēs lecam atpakaļ uz lūpu un daram to atkal, tad, kad mums ir beigusies šīs te virkne, mēs aizim uz out, un šeit mēs rezultātu vienkārši uztaisam end operāciju ar vienu baitu, kur visi ir vieninieki. Un tādā veidā mēs it kā atmetam nost visus vecākos bitus šajā te vārdā. Un beigās mums ir kontrola summa viena baita garumā. Cits piemērs, kur mums ir zināms garums simbolu vilknē, ir redzams šajā te piemērā. Ideja ir ļoti līdzīga, atšķirība vienīgi ir tā, kad mēs ieliekam garumu reģistrā R3, to mēs redzam trešajā rindiņā, un pēc tam jau mēs ejam cauri ciklam un pa ceļam atņemot tikmēr, kamēr mēs esam apsekojuši visu šo te simbolu virkni. Nu, šad un tad mums ir nepieciešams atpazīt simbolus kā skaitļus, un ierakstīt reģistrā to vērtību. Piemēram, ja es ar simboliņiem uzrakstītu 1, 2, 3, nu tad man vajadzētu kaut kādā veidā pārveidot to, lai uz integer bitu virknīti un ierakstīt to kādā reģistrā. Un reizēm vajag darīt arī otrādi. No reģistra izdrukāt, piemēram, kādu skaitli simboliskā formā. Vai no ekrāna, vai no failā, vai kur citur. Vienkāršākais to darīt būtu lietojot C valodas funkcijas, tādas kā A to L, scanf varianti, tā ir skaita string scanf un citas. Ja nē, tad to var darīt arī assemblerā, un te jūs varat ņemt talkā iepriekšējās lekcijas, kur mēs runājam par simbolu attēlošanu skaidļos divnieku papildu kodā.
un par citām līdzīgām lietām. Viena lieta, kas mums ļoti noderēs, ir barrel shifter operācija, kā mēs to redzēsim turpmākajos piemēros. Nu, lūk, te ir piemērs, kas mums ļaus atpazīt decimālu skaitli. Viss sākās ar to, ka pirmajā reģistrā mēs ieliekam nulli. Šajā reģistrā mēs veidosim šo te skaitli pamazām ar aritmetiskām operācijām, lasot to iekšā simbolu pa simbolam. Un 0. Reģistrā ar load register mēs ielasam adresi šim te buferim. Un tālāk jau mums ir cikls, kurš ies pa visiem simboliem acīm redzot. Un sākās viss ar to, ka mēs ielasam simboliņu 2. Reģistrā pēc R0 adreses un pieskaitam atkal viennieku šim te R0 reģistriņam, lai iet uz nākošo simboliņu. Salīdzinām šo te R2 ar 0. Ja tas ir 0, tad mēs lecam branch equal uz out iezīmīti, jo ir pienācis simbolu virknes beigas. Ja ne, tad mēs vispirms atņemam no R2 0, bet šajā gadījumā tas ir simbols 0. Pamanīsim, ka šeit ir apostrofs pirms 0, tas nozīmē, ka tas ir ASCII simboliņš. Un rezultātā mēs iegūstam kaut kādu kodu. Un pamanīsim arī to, ka šajam te sub instrukcija ir klāt arī S burtiņš. Tas nozīmē, ka šī te instrukcija uzstādīs karodziņus atkarībā no vērtības. Tātad, ja pēc karodziņa rezultāts ir negatīvs, less than, tad mēs lecam uz out, tas nozīmē, ka tas nav simboliņš vairs. Tas nav cipariņš, bet kaut kas mazāks par cipariņu. Pēc tam mēs salīdzinām ar 10, un ja šī te simboliņa vērtība ir lielāka par 10 vai vienāga, tātad branch un greater equal, tad tas arī vairs nav cipara simbolu kods, acīm redzot, bet kaut kas lielāks. Un mēs lecam uz out, uz beigām. Savukārt, ja izrādās, ka tas bija cipariņš, nu tad mēs darām tā, ka mēs pareizinām šo te cipariņu ar 10, ar instrukcijām 11. Un 12. Rindiņā, un pieskaitām mūsu summai. Šeit interesanti ir tas, ka visa šī lieta ir panākta ar divām assembler instrukcijām. 11. Rindā notiek tas, ka mēs pareizinām skaitli ar 5, bet mēs to darām tādā jokainā veidā, ka mēs ņemam pirmo reģistru, mēs pieskaitām viņam sevi pašu, tātad tas būtu otrais parametrs. Un trešais parametrs tiek ņemts, un tam tiek izpildīta bīdīšana pa kreisi, logical shift left, par divām pozīcijām. Bet citiem vārdiem sakot, tas tiek pareizināts ar 4. Un arī viņš tiek pieskaitīts. Rezultātā skaitlis pats sev ir pieskaitīts, var teikt, 5 reizes. Un rezultāts ir pareizināts ar 5. Nākamajā rindiņā mums šo skaitli vajag pareizināt ar 2, un to mēs panākam ar 3. Un 4. Parametru. Atkal mums ir barrel shifters, logical shift left par vienu vienību, tas nozīmē, mēs pareizinām viņu 2, jo nu, 5 reiz 2 ir 10, tātad kopumā mēs viņu tagad esam pareizinājuši 10, un visbeidzot tajā pašajā instrukcijā mēs pieskaitam šo te skaitli mūsu vērtībai, kas sēž ar 2. Reģistrā. Nu, tālāk jau mēs lecam uz cikla sākumu, lai apstrādātu nākošo simbolu. Un pēdējais piemērs šajā lekcijā ir par to, kā drukāt skaitli heksadecimālā formātā. Tātad šoreiz mēs ejam otrā virzienā. Mēs sākam ar kaut kādu skaitli integer formātā kādā reģistrā, piemēram R0, kur mēs varam ielādēt jebkuru konstanti. Un R1 reģistrā mums būs buffer adresīte, kurā rakstīts simboliski šo te vērtību. Te man uzreiz jāsaka, kad mēs to rakstīsim skaitlim, tā sakot, no labā gala ejot uz kreiso pusi, un pieņēmums ir, ka šajā te buferītī iepriekš jau ir ierakstīts gan visi tukšumi, kas mums nav vairs jādara, gan arī beigu simbols. Tātad tas šajā piemēram neuzrādās. Bet tā vai citādi, trešajā rindiņā mēs aizlecam uz simbolu virknes 8. Pozīciju,
Tātad sākot skaitīt ar nulles, ja mēs pieskaitam 7 adresītei, tad mēs aizlasam uz 8. Otrajā reģistrā mēs ierakstam masku, tātad 4 vienieciņus pašā labajā pusē, 0F citiem vārdiem sakot. Un mēs salīdzinām 5. rindiņā skaitlīti ar 0. Lai redzētu, nu, varbūt, ka mums jau uzreiz tas skaitlis bija 0. Ja viņš ir 0, tad mēs tālāk tad mēs pārlecam branch on not equal vai citiem, pareizāk droši vien būtu teikt, ka ja šis skaitlis nav 0, tātad branch on not equal, tad mēs aizliksim uz non-zero iezīmīti. Bet ja nu viņš ir, tad mēs tālāk izpildām 7. rindiņu, kas būtībā viens instrukcijas palīdzību pieskaita skaitlītīm ar 0, tātad 0 nulles simbolu, un pēc tam 8. rindā šo te nulles simbolu ieraksta pēc adresītes buferī R1. Un atcerēsimies, ka R1 mēs uzstādījām uz tās simbola virknes pašu labajai pusi. Un tad tiek lēkts uz out, jo apstrāde ir pabeigta. Savukārt, ja šis skaitlis nebija uzreiz 0, nu, tad mums ir jāiet uz non-zero iezīmību 10. rindā. Un mums ir jādara tā, ka mēs šo te skaitli šķitināsim vaļā ik pa 4 bitiem. Tātad ik pa vienam heksadecimālam simbolam. Un tas notiks tā, ka vispirms mēs paņemam skaitli, uztaisam AND operāciju ar masku, un maska bija 4 biti, tātad šajā darbības rezultātā šī skaitļa 4 biti tiek ierakstīti reģistrā R3, un pēc tam jau mēs apstrādājam R3, pārbaudam to, vai tas ir, kas tas ir par simbolu, un tas tiek darīts tā, sākot ar 11. rindiņu. Vispirms R3 mēs atņemam 10 kā vērtību un ieliekam šo te zīmīte R4 reģistrā R4 un pierreiz uzstādam zīmi ar S burtiņu beigās. Un pēc šīs instrukcijas jau mēs varam lekt uz tātad, ja rezultāts ir mazāks, tad mēs uzskatām, ka mēs esam tikuši pie kaut kāda cipariņa un tad arī 13. rindiņā mēs es atvainojos, ja mums ir cipars, tad mēs tiešām aizlecam uz digit iezīmīti un 15. rindā un mēs pieskaitam šim te skaitļa cipariņa vērtībai 0 simbolu kodu. Tātad, ja viņam vērtība bija 0, tad arī tagad simbols būs 0. Ja viņa vērtība bija 3, tad arī simboliņš sanāks 3, pateicoties tam, ka simbolu cipariem ir viss pēc kārtas. Bet, diemžēl, sakarā ar to, ka mums 16. Sistēmā varbūt arī burtiņi A, B, C, D, E un F, un šie burtiņi nenāk pēc kārtas kodu tabalā aiz 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 un 9, bet ir stipri tālāk. Tāpēc mums ir 13. Rindiņā jārīkojas savādāk gadījumā, ja tas nebija cipars, bet gan burta cipars. Nu, un tad mēs patiesībā darām to pašu, tikai nevis ar nullīti, bet ar A, kurš ir vērtība, simboliņš desmitnieka vērtībai. Tad, ja mums vērtība bija A, tad arī simbols būs A. Ja mums vērtība bija, piemēram, 11, kas būtu B, tad arī simbols būs B, jo B ir nākošais kods aiz A, un tā joprojām. Nu, tad, kad tas ir izdarīts, mēs lecam uz non-digit, un šajā vietā mēs varam ierakstīt šo te simboliņu mūsu buferītī pēc adreses R1, un tad jau mēs varam 17. Rindā pabīdīt mūsu skaitli pa 4 bitiem pa labi, lai tiktu pie nākošā cipariņa viņam klāt. Tātad tikko apstrādētais cipariņš tiek aizbīdīts prom. Un ja
nu, šī te vērtība nav nulle, te mēs pamanam to, kad pie move instrukcijas mums bija arī S burtiņš klāt 17. Rindā. Tas nozīmē, ka viņš uzstādīja nu, karodziņus. Un viens no karodziņiem ir nulles karodziņš. Tātad, ja rezultātā viss skaitlis ir nulle, tad mēs varam lekt uz out, branch on equal. Bet, ja nav, tad mēs atņemam 19. Rindā no R1 vieninieku, tātad mēs pabīdamies pa kreisi simbolu virtnē uz nākošā cipariņa vietu un lecam uz non-zero, kur mēs atkal izpildām visu šo te apstrādi, tāpat kā agrāk, tikai nākošajam cipariņam. Un tā tikmēr, kamēr viss skaitlis ir izbīdīts ārā pa 4 bitiem un rezultāts ir 0, tad mēs aizlecam uz auto.